mācīties privātajā pirmskolas izglītības iestādē Langstiņa. Mēs uzņemam bērniņus no 1,5 gada vecuma. Labprāt gaidām tos bērniņus, kuri deklarēti Garkalnes novada teritorijā un gaida uz rindu dārziņā. Mums ir plaša teritorija, plašas un gaišas telpas, zinoši pedagogi. Gaidam arī tos bērniņus, kuri nerunā latviešu valodā, varbūt kādā citā krievu, baltkrievu. No 1,5 gada vecuma bērni apgūst angļu valodas vienkāršas vārdības. Dārziņā ir liels baseins. Bērni apgūst pirmos peldēt apmācības soļus. Mīļie vecāki, nebaidaties, droši aicinam jūs ar saviem mazuļiem pie mums ciemos.